Izstādi Maiguma ilūzija veido Marka Rotko mākslas centra kolekcijas darbi, kas lielākoties tapuši starptautisko pleneru un simpoziju laikā. Tāpat ir mākslinieku individuālie dāvinājumi. Kopumā kolekcijā vairāk nekā 2000 mākslas darbu, no kuriem 500 ir glezniecības. Izstādē izvēloties darbus ir mēģināts rādīt sievietes noslēpumaino būtību. Mākslas darbos atklājot autora individuālajā uztverē radīto sievietes tēlu. Šajā izstādē tas gan nav abstrakts, bet sievietes klātbūtne tajos skaidri jaušama. Daudzveidība izstādē tika meklēta keramikas kolekcijā. Izvēloties keramiķes Silvijas Šmitkenes darbus, izstādē kopumā izcelti senāki krājumi. Tas bija mēģinājums atrast mazliet vienojošus glezniecības darbus un tāpat laikā dažādus skatījumus. Izstādes veidotāji mudina domāt, kāds mūsdienās ir sievietes tēls, vai piedāvātais maigums un trauslums atbilst realitātei. Iespējams, sievietes tēls šobrīd ietver jaunus rakursus un raksturus. Manuprāt, maigums ir ļoti trausls. Un sieviete slēpjas neprasts spēks, un kas īstenībā pierāda to, kad maigums no vienas puses ir divējās, ir gan trausls, gan arī ļoti spēcīgs. Tomēr izstādes veidotāji ļauj pašiem skatītājiem izvēlēties, vai sievietes maigums patiešām ir tikai ilūzija. To Marka Rotko mākslas centrā varēs vērtēt līdz 14. aprīlim. Lāsma Zutērts, Vītos, speciāli Latvijas televīzijai.